situaci. Kvůli sagu malinkuje, a stáje ta, co tu má povíze. Attention, attention. Dangerous situation. Please stay calm and head for the exit. Tak to je aim. Tady odstaj. Odstaj. Opasná situace. Mi se pár. Dobře. No, dobře. Ty pakiny pomyšlení, ej, mora. Bez odstaj. Přece. Uznání, uznání. Vista situace. Mācības. Mācības. Es domāju, ka tās vienkārši mācības. Vienkārši pārbaudīs, vai tu tiešām pēc brīdinājuma iziet ārā. Vai visi aiztaisīt cieti ārā cilvēks. Viņa kasiņiem bloķēta. Redzēju, kasiņiem bloķēta. Signalizācija. Signalizācija sāk strādāt, klausies. Varbūt kāda mini zemestrīte noteikti kaut kāda. Tā vibrācija noteikti. Signalizācija nustrādā. Ir signalizācija strādā. Nu, viņi nostrādāja. Ā, ejam, turiem. Nē, es tieši vakar ar Liepājas galveno arhitektu runāju. Vienīgais, kas te grūlis divas reizes, tas ir depo. Labi, braucam citu veikalu. Kāds kaut kur aizgājis pīpēt. Jā, varbūt cikns, nu jā, varbūt kāds ir. Rindi gara. Tā. Jā, paņemsim tos solomī profils. Pēc pusstundas viss atkal strādā. Simulanti. Mašķins tur arī iekšā, tur nebija kaut ko liek. Labi, bet tā tagad būs tukšāks, nebūs rindā jāstāv. Cerams. Visa aizbaidīt. Mums tādās cilvēki. Nekas negrūst. Šodien negrūst, gaidīsim citu dienu. Jā, sniegu gaidīsim, jā. Labi, Liepājā nekas nenotiek.